Sākam tagad, ja? Jā. Labdien. Labdien, punkts podcast. Sveiki. Sveiki. Diezgan smieklīgi. Hip-hops notikuma aktualitātes. Visu to jūs varat dzirdēt podcastā. Punkts. Podcasts. Punkts podcasts. Punkts podcasts. Novēlam dziesmas un stāstam par jaunumiem. Un dažreiz uztaisam kādu raidījumu un interviju. Jā, tas viss ir podcastā punkts. Paldies, ka esat kopā mums. Un šodien mēs sāksim ar kādu kompozīciju. Kas tā par kompozīciju? Par to vēlāk. Sam Marshall Law, Mr. Joker, Hip Hop and the Soul. Y'all ready? 'Cause we are. Holding the pain like a cloud swollen with rain. So I'm throwing the flame. Y'all gon' start knowing my name. I don't go with the grains. You know there's no control in my brain. Even when I'm blowing the Jane, I still focus and aim. So when I go in the game, I'm not going in vain. I notice my lane, you're flowing the same. I'm flowing insane. Original lyrical, illest to hip hop and physical. Ripping through, kicking, choke, killing you with every syllable. Miracle since the umbilical brings something different too. It's what I live to do, so every verse is a hospitable. Showing people that nothing is impossible. Always probable. See with your heart to make it possible. Now hold a seat, I navigate through a joker beat. My flow is deep and I'm on it like no surrender, no retreat. Don't go where life takes me, I bring life where I go. And I want you to know, this is hip hop in the soul. Raw is pure, it's part of me. I'm doing this to represent the regular man, the regular woman, the 9-to-5 workers, my dudes in college, my dudes on the block. I'm doing this for anybody that ever tried to hold me back, that tried to hold you back. You know what I'm saying? This is the rawest, purest part of me. Hip hop in the soul, 'cause it's only one of us. Let's go. Skaistā dziesma izpilda tā tad vilciens brauc izpilda Saimaršals Law L-A-W Saimaršals Law ar C-Y sākās vārds Kas tāds tie? Viņš no Amerikas Viņš kādreiz esot bijis Anglis, tagad Amerikānis un bītus taisījis Horvāts ir Bet tas man visvairāk interesē, tas producents no Horvātijas. Jā, saucās, ļoti traki. Saucās Mr. Jokers. Bet rakstās drusciņi savādāk. Gan jau, ka viņu var MySpace atrast, vai ne? Var. Vot vajadzēs paskatīties. Var gan, jā. Jo ļoti traks beats, pavisam traks. Un, tā sacīt, jā, šitas ir pirmā dziesma no albuma, no Hip Hop Intre Soul. Kas ir visai nesens un mēs jums novēlējām dziesmu. Jā, tas ir intro, jā, no tā albuma? Jā, pirmā dziesma. Nu, redzēt, Pameklēt, kam interesē. Jā, mēs jums novēlējām dziesmu. Mēs jums tikko novēlējām dziesmu. Iepazīstieties un, kā saka, varat iegādāties, varat kaut ko klausīties. Nu, jūs jau kaut kas jauns tiem, kam viss ir apnicis. Labdien. Labdien. Tagad par to, kas notiks rītdien. Jā, pasākums. Rīt pasākums. Rītdien ir pasākums pulsē. Kas tur notiks? Pasākums saucas Almanachs ar jautājumu zīmi beigās. Tur notiks, tūlīt es tev izstāstīšu. Tur būs latviešu LV hip-hop. Man vispār nepatīk šīs apzīmējums. Tev patīk LV Jā, hip-hop? Jā, labāk teiksim kaut kā teātris. Nē, vienkārši hip-hop pasākums. Uzstājas Aka Edvardi, Kaspis Mr. So un Skutelis. Oh. Jā, tā. Pasākums ir konceptuāls. Pasākumā tiks izpildītas dziesmas no aizvēsturiskiem laikiem, kuri nemaz nav tik aizvēsturiski laikam, bet nu, tāds vecākas dziesmas un almanaks kā laika grāmata laikam, tāpēc ir tāds nosaukums laikam jau. Tie, kas tagad klausās hip-hopu Latvijā, ko izpilda latvieši,
Neviens nezinās tās dziesmas. Tā kā, nu, ja ļoti ātri mainās fani. Tāpēc, ka ir tas vecums no 13 līdz 16 gadiem, laikam, kad visi klausās. Un vienkārši paliek 17 un kauns ir, jā. Uz 17 ir kauns? Uz 17, jā. Nu, skaidrs. Ja tev jau ir pār 20 un vēl joprojām nav tas punkts, ka tev ir kauns, ko tas varētu nozīmēt? Kaut kā iedzimta atpalicība. Degradācija. Jā. Tā varētu būt degradācija. Šizofrēnija. Man vajadzēs ar mammu parunāt, kad es viņu satikšu. Nu tā. Labi, īsāk sakot, pozitīvs pasākums, laba mūzika, hip-hops no Latvijas vai kā to nosaukt, lai tas paliek uz jūsu sirdsapziņas, kā hip-hop to nosaukt. Rītdien klubā Pulsa, Citadels ielā 2:10 sākums. Pozitīva atmosfēra, pieejams alkohols. Vecie labie gabali. Vecie labie gabali. Būs jau arī jauni gabali. Tur jau ne tikai vecie un tā. Būs jauka mūzika. Atnāciet, būs pozitīva. Būs pozitīva. Būs gan. Būs pozitīvitāte. Pītroks būs, jā, tikai ne dzīvajā, bet viņš labās, vēlāk atnāks. Bet pie labās mūzikas viņš tiek pieskaitīts. Spēlēsim labu mūziku. Viennozīmīgi. 100 punktu. Nu, vēl ko jaunu pastāstam? Ko jaunu pastāstam? Ko klips jaunu? Ozolam un Nātram. Dziesmē Pilsēta naktīs. Mm-hmm. Klips, kas uztaisīts ar apbrīnojumu tehniku. Kā tas ir? Vai tu zini pastāstīt? Veidoja drē. Jā, protams. Drē. Protams. To jau var nosaukt par tādu, nu, ilgstošu sadarbību. Trešais vai ceturtais klips. Ot, man pat bail tagad saukt precīzi cipuri. Man bailes. Bailes. Nu, tas ir pats pa sevi. Bet nu, tāda ilgstoša sadarbība, vai ne? Un arī Emil Beats. Šis video man starp citu iecienītākais no viņu sadarbības, cik es atceros. Nu, šis tiešām nu, jā, ļoti skaists. Nu, jā, baigi forši. Jā, jā. Šis tiešām. Uztaisīts tiešām. Tātad tie, kas fotografē, es aizmirsu, kā saucas tas termins. Ar ilgu ekspozīciju, laikam, tā tas saucas. Bez zipspuldes un vienkārši stāv uz vietas. Tā, un gaida, kamēr uzkrājās gaismu, kaut kā tā tas laikam ir. Un līdz ar to tur visas tās gaismas, vai ne gaismu līnijas, tādas diezgan trakās sataisītas un tam līdzīgi. Nu, jūs jau noteikti esat redzējuši, un esat redzējuši, tad links ir zem podcastu, varat noskatīties. Varat arī nobalsot Latvijas mūzikas kanālā. Es par top 20 nemaldos. Es biju skatījies, pirmajā vietā jau bija klips. Apsteidz atkal prāta vētru un visus, nu, visus pārējās, kas tur ir. Es jau tā īsti nesakoju līdzi tai mainstream scēnē, kas tur notiek. Apsteidz šonadēļ prāta vētru? Bāc! Jā, ir! Un bet tas ir nenormāli pozitīvi. Viņa pagājuši nedēļ bija. Ja skaties, kā sanāk, ka tomēr Latvijā tā hip-hop komūna, vai ne, ka viņi tomēr ir saujādēti. Nu, tad, kad kāds kaut kur, teiksim, un trāpot Ozols un Nātri rotācijā, kur ir, nu, viss pārējā Latvijas mainstream mūzika, ja to var tā nosaukt, vai ne? Un nu, redz, un hip-hop komūna, viņi ir saujādēti. Viņi nobalso Katrs, nu jā, nobalso. Jā. Tīri, jā. Pareizi, parādiet attieksmi viņam, parādiet prātu vētrai, parādiet. Lai viņi ir otrajā vietā. Tad gan viņi uzreiz zaudēs biznesu. Jā, un tā. Būs prezentācija tam klipam arī, vai ne? Bija jau? 16. korpusā. Bet pagaidi, bet kas tagad būs par pasākumu pulkvedī? Tu dzirdēji to? Pulkvedī būs pasākums 20. novembrī. Jā. Ja man atmiņa nevīd, tas būs jau cits klips. Tas būs dziesmē Very Cool People. Jā, atvainojamies. Very Cool People. Kā jūs redzat un dzirdat to Ozols un Nātri, diezgan pamatīgi uz videoklipiem. Ir uz rūļa. Jā, viss notiek. Tā kā būs vēl jauns klips. Tā. Nu jā, baigi. Tālāk, jā. Tā atkāp par to mūzikas kanālu, vai nebija? Viesturs bija pie mums pagājušajā podcastā, viņš teica, ka drīzumā būs tas raidījums, cik es slikti runāju, ak Dievs, tas ir tāpēc, ka es skautrējos. Latvijas mūzikas kanālā hip-hop raidījums, jā. No Alīts hip-hop zē, kuru vadīs Viesturs ar Bušu, vēl nav laikam. Šķiet, nu, vismaz, es biju sekojis, nu es gaidīju, ka būs, vai ne, bet vēl nav.
Nu, jūs, ja jūs ik pa brīdiem apstītos hiphop ZLV mājaslapā, es domāju, ka tur vajadzētu būt paziņojumam, kad būs noteikti. Internetā apskatāms un tam līdzīgi. Tā kā gaidam, būs interesanti, es domāju. Varbūt tagad novēlam kādu dziesmu, uztaisam tādu atkāpci, tādāk mēs runājam un zin, kā runāt, tas ir atbildīgi. Labi. Varam Blame One ar Šonu Praisu novēlēt. Novēlam. Kas ir Blame One? Rapperis. Rapperis. Jā. Melnais no Amerikas? Jā. Kā viņš tika pie Šonu Praisu kolaborācijas? Samaksā! Tikai ne tas, ja tas ir Arčijas slēdz nost. Hip-hopper, phantom of the opera, type slick witch, doctor, mad scientist, proper with the vocal I'm current, almost 33, homie, yeah, hell of endurance, young veteran, chop off the tongue and take the head of man, young bucks know me, I act so much better blend, I like to set a trend, never try to follow fools, knowledge, wisdom, overstanding, son, never hollow jewels, swallow the bottle, full throttle, just like a menace, and mash around Cali from Diego to Venice, let me replenish, I'm far from finished, young apprentice, lab coat on the floor, drop science in a sentence, broken beaker, got you open through the speaker. Cats approach the eye like we were hoping you were weaker. Nope, and call me teacher fam, of what you heard. I'm a master of words, words I'm mentally disturbed. Disturbed, I walk around like I'm wearing a crown. Talking to myself, cat steady staring me down. Clown, I heard you got lies that could write precise. But I murderize clots on the mic device. Cause I'm disturbed, I walk around wearing a crown. Talking to myself, cat steady staring me down. Clown, heard you got lies that could write precise. But I murderize clots on the mic device. This black on black crime, pardon me my G. This black and white rhyme, clap the black nine and smash your trash lines. Put you ass to sleep, good night, it's nap time. Listen, the best rapper in the world is Sean. The worst rapper in the world is you. Skate clapper, heaven pearl is on. Bust bag at your girl and you. What few gifts niggas wanna do? Listen, flow's phenomenal, off the chain, but really, take off your chain. I ain't joking around, I'm toting the pound. Homie think I'm a clown like Homie the Clown. I will put down the pound and pound on you. Then pick up the pound, this round's on you. Cheers. Yes, you ain't ready for rock. How you want to be in head of your gut? Let me know. You're black, Sean. Joking, don't try, kid. Sleep in my squad, I'll staple open your eyelids. Saw off the hand that you wrote your best verse with. It gets hectic, I protected all wordsmiths. I'm in the dragon's lair, writing in a dungeon. Spirits of the past appear to me when summoned. I'm the mist that the winds escort in the night. I'm like photosynthesis, absorbing a light. You're possessing the words you're sure to recite. Duplicating my sound takes much more than a mic. Hardcore when I write, the final passes to your worldly fate. But maybe John might forgive you at the pearly gates. Set you straight. And unless you're great, I set back, set traps, watch you catch the bait. Always test the fake, they get kicked to the curb. So up what you heard, yo, I'm mentally disturbed. Disturbed, I walk around like I'm wearing a crown. Talking to myself, cat steady staring me down. Clown, I heard you got lies that could write precise. But I murderize clots on the mic device. Cause I'm disturbed, I walk around wearing a crown. Talking to myself, cat steady staring me down. Clown, heard you got lies that could write precise. But I murderize clots on the mic device. Blah, blah. Blame One ar Šonu Praisu no gaidāmā albuma, kas būs janvārī, neatceros kurā, bet būs. Tas būs no, tas bija no gaidāmā albuma vai no kaut kāda mixtape? No gaidāmā albuma. Mixtapes arī ir iznācis un, un tur vēl sazina, vēl kas tur piedalīšoties tajā albumā, visādi brīnumi, viņš tur mixtapā sauc visu pēc kārtas. Tu nezini, uz, nu, uz kāda lēbu tiks izdots? Nav nejausmas, nezinu. Vienkārši, nu, ar Šonu Praisu kolaborāciju, tas ir diezgan spēcīgi izpildītājiem, nu, kas laikam nav diez cik pazīstams. Arī Šonam Praisam, kuram ļoti vajag naudu. Ā, nu. Arī.
Jā, tad tas ir nākamgad, jā? Janvārs. Diezgan spēcīgi, diezgan spēcīgi. Jā. Tā kā diezgan drīz daudzi tā kā diezgan arī diezgan gaida to relīzi. Diezgan. Šajā rudenī taču vispār ir krusa ar labām relīzēm, vai ne? Jā. Pie tam lielu gabarītu. Labu albumu migla pārklāja Latvijas laukas. Jā, varavīgs te hip-hop. Hip-hop varavīgs. Šorudien hip-hop varavīgs tas lietas pār Latviju ar savu līko hip-hop muguru. Bet ļoti jā. Daudz labu albumu. Ļoti jā, daudz. Gan. Ko mēs tālāk darām? Vēl kaut kāda notikuma aktualitātes, kaut kādas aktualitātes Latvijas hip-hopā, piemēram, Ground LV rīko battle, vai ne? Mēs jā, varat paklausīties, kas varat tur paklausīties. Ir piedalījušies. Es zinu, ka Kaspis tur ir viens no tiem, kas vērtē. Jā. Es paklausījos pāris, ko viņš bija vērtējis, un nu, diezgan traki. Patika skutavi. Nu, diez vai. Un, diezgan traki. Es biju gaidījis, ka būs kaut kā, nu, foršāk. Skaidrs. Varbūt viss labais nāks tikai, nu, ar nākošajām kārtām. Es ļoti gaidu. Tas jau tikai tāds. Ko varēja laimēt tajā batlā, es neatceros? To es nezinu. Mēs neteicām? Man liekas, neviens vēl nezinu, ko varēja. Aha, skaidrs. Es pieļauju tādu domu. Jā. Vienāk, ka būs kaut kāda balva. Labi, vēl kaut kādu brīdi bez cieņas un mīlestības. Vēl kādu brīdi, nu. Vēl kādu brīdi apakaļ, kur Arčīs palaida dziesmu. Mums ir pakoja par gustēst. Arčīs palaida dziesmu. Oj, atvainojiet. Dziesmi sauc Smarāvā Inda. Jā, ko mēs varam piebilst? Producēja Sansas. Jā. Jā. Nu, Arčīs eksperimentējis šoreiz ir, vai ne? Skrīmo gabals, jā. Jā, Arčīs, kā jūs noprotat, ir, kamēr skanēja Šons Praises, ir, kā? Viņš ienāca. Nē, blame one, kā nākt pa durvīm. Arčīs atnāca, kamēr skanēja dziesmē. Jā, un viņš šobrīd ir ar mums kopā, mūsu draudzīgajā atmosfērā un kolektīvā. Jā, mēs negribējām runāt par to dziesmu, viņš palūdza, lai mēs pateicām, mēs teicām, ne, Arči, un viņš čipa, sasakiet. Jā. Un tā dziesma, tā tad pirmais skaņojums bija... Pirmais singles no gaidām albumu, jā. Vai ne? Arči, kā sauksies albums? Vai vēl nav izdomāts? Vai arī vienalga, kā sauksies? Tāpat arī sauksies Morālā Inda. Morālā Inda. Mhm. Jā, kaut kad pavasarī būs. Kaut kad pavasarī būs. Tā tikai tu domā. Aizskutam. Nē, būs pavasarī. Pamētu atāk jau. Nē, būs pavasarī. Būs diezgan interesanti relīze. No tā, ko jau šobrīd Arčīs ir ierakstījis, un no tā, ko viņš ir parādījis, nu, ko viņš vēl rakstīs, vai ne, kas jau ir gatavs. Tur ir ļoti spēcīgs materiāls. Patiesībā. Tur nav tikai reprezent lietas, kā bija, teiksim, pirmajā albumā, vai ne. Tur ir arī daudz tematiskie gabalu un ar dažādiem pārdzīvojumiem, dažādām lietām iekšā. Un tā kā tas būs diezgan spēcīgi, jā. Jā, Morālo Indi var Arčī MySpace'ā noklausīties. Tātad, jā, Morālo Indi var MySpace'ā. MySpace'ā Morālo Indi. Jā. Bet skuteli, vai tad kādu laiku tu neminēji, ka drīzumā gaidāms PKI trešā daļa? Vai tiešām? Nē, būs arī trešais PKI. Ko tu var interesanti piebilst par šito? Par trešo PKI? Jā, ko tu varbūt cilvēkiem interesē? Ka viņš šobrīd tiek likts kopā, vai ne, tiek atlasīts dziesmas, kas būs uz, nu, kas aiziet uz izlos, kas neaiziet uz izlos. Mm. Tiek miksēts, masterēts, tiek tātad domāts arī par to, kādā formātā šī relīze dosies pie saviem klausītājiem un, nu, tādas lietas. Starp citu PSCLV drīzumu apmeklējiet, vai ne? Tagad vēl, šodien vēl neapmeklējiet, rītdien apmeklējiet. Tur būs plaša informācija tātad par katru no PKI dalībniekiem tagad. Un būs dažādi jaukumi. PSCLV, dažādi jaukumi. Mhm.
Nu, lūk. Un PKI trešais, es domāju, nu, šī gada beigas vai nākamā gada sākums, bet drīzāk, ka šī gada beigas tomēr. Nu, jā. Nu, tā. Nu, forši. Palacis. Šito, mēs galīgi neparunājām, zini, par ko, nu. Man liekas, klausītājiem būtu interesanti uzzināt par kādu ārzemju albumu. Kādu ārzemju albumu? Pēdējo, ko tu esi labu dzirdējis no jaunākajiem albumiem. Nuansi. Nē, esmu. Jedi Mind Tricks neesi dzirdējis? Nē, taču, nu nē. Tas, pastāsti par Riff the Lost Cause, tu gribēji pastāstīt. Riff the Lost Cause, tas ir vienkārši grāvēs. Āķis ir dzirdējis? Esmu, bet neesmu tā. Tas albums ir fantastisks, tā ir balzāms sirdī. Viena no spēcīgākajām relīzēm, man liekas, šajā rudenī. Un šajā rudenī ir ļoti daudz spēcīgu albumu štatu, es domāju. Un vispār, jā. Fantastisks albums. Ļoti spēcīgi producenti atlasīt, ļoti labs kompozīcijas, ļoti interesanta koncepcija, tematika, kā viņš pielāgojas pie beata, protams, viņa metafora, punchline un vārdspēles, tas viņam bija vienmēr, bet šoreiz tiešām ir tā, nu, kā viņš ir veidojis dziesmas. Tieši tas es biju ļoti pozitīvi pārsteigts, jo es biju gaidījis, ka būs... Nozodziet. Ja es biju gaidījis, ka būs vairāk sintētiks, nu, un tādu, nu, ne tik foršu beat, teiksim, ne tik foršu dziesmu kopumā, bet ir ļoti labs. Punkts. Beidz, nevajag, nezodziet, nopērciet. Dariet tā, kā, piemēram, Elliots, viņš pasūtīja šito albumu, viņš jau pat laikam nav noklausījies, jo viņš gaida, ka viņam atnāks. Tā. Hello! Jā, sveiki, es esmu albums. Jā. Nu, kaut kas vēl minams? Nu, daudz kas labs iznāca, bet tu negribi ar mani runāties. Un jā. Tāpēc es vēl... Es vienkārši nezinu neko, ko tu esi dzirdējis. Es kaut ko esmu dzirdējis, bet neko tādu, par ko es īpaši gribētu runāt. Par šito J2s jaunāko... Ilģē, nu, paklausījies. Jā, kā tev tā relīze? Nu, forši. Mm-hmm. Nu, nezinu, nav. Viņš tā kā, viņš tur dzied tā kā daudz, vai mm-hmm. ne? Tas Ilģējs, man liekas, pusi albumu, viņš dzied, un pusi albumu tā vienkārši tā... Ja tu nezinātu, ka tas ir J2s brāls, tu varētu pateikt, ka tas ir, nu, ka viņi ir radinieki? Es domāju, ka es tā īpaši neminētu, es teiktu, ka līdzīgi, bet viņš ir pēc vokāla bišķi līdzīgs. Ah, tā. Dilans. Tur viens skitiņš tajā albumā par to, ka nu viens cits čoks stāst, nu par Illu Džēju, vai ne, stāst, ka nu par visu Dilu ģimeni, vai ne, par to, ka viņi esot, nu, izstoties visu pēc, visi domājuši, nu viņš daudz aizrāvies ar ciplanētiešiem un tam līdzīgi, ko ciplanētiešu zīmējumi tur bijuši, kaut kas tam līdzīgs. Un ka viņi visi esot izskatījušies nenormāli līdzīgi, gan bērni, gan māte, gan tēvs, visi pēc sejas ritīgi līdzīgi esot bijuši. Man tā, nu es neesmu redzējis, bet nu man tā uzreiz baigi smieklīgi galvā iedomājos, nu tāda pati rudīla seju māti un tēvu un mazie bērni un visi tā, pēc Photoshop. Es noglausījos pagājušanā to albumu un man bija tā, ka es kaut kā, nu, galīgi nesajūtu to divas vilni, es nezinu kāpēc. Nu, es biju to, bet, nu, tā ir acīm redzot, nezinu, viņi bija izvēle, es domāju. Laikam. Ilam. Laikam, protams, nu... Tas ir vienkārši... Tas protams, ir skaista mūzika, laba mūzika un skaista, bet tieši... Es teiktu, tieši... ka tas ir vienkārši vecais dīlis vilnis. Nu, šitais jā, te kaut kāds strādā Cold Quest un tam līdzīgi. Bet, nu, tālāk. Jā, skaista mūzika viennozīmīgi. Nu, jā. Hip-hops ir skaista mūzika. Ja jums nepatīk hip-hops, tad jūs vienkārši neesat atraduši tādu hip-hopu, kas jums patiktu. 100 punktu. Jo hip-hops ir tik dažāds. 100 punktu. Ko tu gribi pateikt? Uzredzēšanos. Yo, I go next. Put
your quarter up. For bets, put your daughter up. MF is sort of corrupt. Not to be confused with the fake fly raw sound. Still the one who used to take your high score down. With more rhymes and germs a spitball carry. As it fly through the air like Pitfall Harry. Jaw fairies take a loss like Slobodan. This goes out to man, woman and child from Robotron. Before the end I save the world like Defender. It's no time for curling up to hurl from a bender like. Back when your last five never went to weed. More likely on like 20 rounds of centipede. If it go fast or slow, no matter in the flow down pack like the old Acro Catherine. Those who need to learn the technique, take heed, no. It's switch like Spy Hunter once he...